mākslinieks ir augstprātīgs, vai viņš nepadomā, vai kā, un kā to sabalansēt. Uzreiz rodas šausmīga diskusija par to, vai ne? Bet tas nav viennozīmīgs jautājums, interesants jautājums, protams. Cik tu vari būt pats, teiksim, mums rādio, ja mums ir 30 sekundes klusums, ieslēdzās uzreiz dīzels, uz kaut kādu rezervu aiziet, tāpēc, ka vispār tas nav tehniski iespējams, vai ne, pārraidīt klusumu. Jūs varat atmest un nofilmēt Stradivāri violu, teiksim, kas maksā tur miljonus. Un uzticēti ir nevis pārdota, teiksim, kādam interpretam. Jūs neatradīsiet 82. Gadā tā arī datoru, kas arī būtu tikpat vērtīgs, jo tādai, teiksim, tehnikai vērtība zūd, nu jau mēnešu laikā, pat ne gadu laikā mūsdienās, mūsu taisam dienās. Tā kā ir lietas, šinī plāksnē tās lietas nav salīdzināmas, bet viņas pienes kaut kādu vērtību, kas cilvēkiem paliek atmiņā. No otras puses tie ir tikai instrumenti, no trešās puses tie arī priekšmeti. Kā kaut kurs kāds ir izdomājis no nulles. Vislabāk sanāk tad, pat ja tie ir tādi savstarpēji kopdarbi ar teiksim, režisoru vai mākslinieku, kas strādā vizuālā jomā, vislabāk sanāk tad, ja viņi tev uzticās, tas, protams, tas uzreiz atbrīvo arī tevi. Es vakaros gāju uz vienu telpu rādio, kas bija tā kā atstāta bišķi novārtā, jo tur nebija jaunais iemītnieks vēl parādījies un vecais bija prom, bet tur stāvēja liels flīģelis, kas saucās Weinbach čehu ražojumu. Un tā es varēju ar viņu visādi tur eksperimentēt, kā man tīkās. Es viņam pieliku mikrofonus tur un šur un ierakstīju šādas un tādas skaņas. Un, pats tur bija ar mazu portatīvo tehniku, kas ne dūts, ne rūts, līdz ar to es varēju sev sagādāt visādas priecīgas skaņas. Autortiesību bezgalības balvu saņem Ģirts Bišs par darbu Weinbach, kā visvairāk skanējušo akadēmiskās mūzikas skaņdarbu.